Šī, man liekas, ir ļoti īpaša un vēsturiska podcasta epizode, kura top pilnīgi citādākā vietā, kā ir ierasts līdz šim, jo es esmu atbraukus ciemos ne tuvu savām mājām un ierastajai studijai, kuras ierakstu. Cik kilometrus, Elīna, mēs esam tālu no Rīgas? Ļoti labs jautājums, man nav nejausmas. Diezgan daudz. Tu nezini, kur tu dzīvo. Nu, es kartēs jums varu parādīt, bet jā, daudz. Es esmu ciemos pie Elīnas Bateragas, un kura ir, kur dzīvo netālu no Jēkabpils. Jā. Un varbūt kāds tevi zina, varbūt kāds nezina, bet par to, kāpēc es pie tevis atbraucu, mēs noteikti parunāsim. Galvenais iemesls jau ir tas, ka tev ir pilna māja, un tāda tā galīgi nebija tad, kad es tevi iepazinu vispirms ar sociālajiem tīkliem, kaut kad arī esmu satikusi arī dzīvē, bet joprojām tajos brīžos man šķiet jūsu ģimenē vēl bija meita, jūsu bioloģiskā meitiņa, un bija puika. Jā, Viktors. Jā, bet tas, tu vēl biji audža māma viņam. Jā. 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 Un pāris gadu laikā ir šis tas mainījies. Ir šis mainījies. Un kas ir mainījies, un kas, ar kas ir tagad tas tavs komplekts, kas ir jūsu mājā, un es esmu pie tevis, tātad jūsu mājā, kur jūs esat arī paraukšies nesen vasarā, un īstenībā pagaidām ir diezgan mierīgi pie tiem pieciem bērniem, kas jums te ir. Jā, nu tātad tieši tā mums jau ir pieci bērni, nu, ļoti daudz skan, bet tā, kam lēnā garā, tad, kad mainās tā situācija, varbūt nav tik nešķiet tās pārmaiņas tik straujas, kā varbūt no malas šķiet. Nu jā, tātad mūsu ģimenē ir mūsu bioloģiskā meita, Hanna, kurai šobrīd ir 6 gadi, ir 4 gadus vecais Viktors, kurš mums nu jau ir aizbildnībā. Vēlāk pie mums ģimenē ienāca mūsu audža meita, kurai ir īpašās vajadzības, viņai ir 11 gadi, un šogad mūsu ģimenē pievienojās 16 gadus vecā audža meita, kura tajā laikā vēl bija bērniņa gaidībās, un no šobrīd viņa vairs nav bērniņa gaidībās, jo meitiņa peciņa ir nākusi pasaulē, un jā, mēs esam kopā 7 cilvēki. Un vecuma amplitūdā no pāris, cik ir jaundzimušajai vispār, tagad nedēļas, mēneši. Kas šodien ir pa datumu? 10. Jā, 10. septembris. Jā, precīzi mēnesis šodien ir. Tad ir šodien jātaistā mēneša. Tieši tā bilde, jā, lielā bilde. Tā kā mums ir jāno viena mēnesīša līdz 16 gadu vecumam. Wow, tas ir tādā vecuma amplitūda un tāds komplets, ar kuru es pieļauju, ka ir ar ko nodarboties. Nu, garlaicīgi nav, diez ko viegli arī nav, ir interesanti. Bet skaidrs, ka tas nav viegli, es domāju, reti, kurš varētu iedomāties, ka tagad uzņemt savā ģimenē vairākus bērnus, kuri kaut kādu iemeslu dēļ nav kopā ar saviem bioloģiskiem vecākiem, varētu būt ļoti viegls darbs. Bet kas ir tomēr kaut kāds pamatojums tam visam ir, kāpēc tu to dari un jūsu ģimeni? Kas ir tas, kas jūs motivē, vai jūs vienkārši nespējat paiet garām? Vai tomēr ir bijusi tā apņēmība, es nezinu, no bērnības jau būs tā, es sapņoju par to un piepildu šobrīd to savu sapni? Nu, tādu viennozīmīgu atbildes uz to nevaru sniegt. Man ir pilnīgi vienmēr bijis skaidrs, jā, kad es kaut kādā veidā un formā es uzņemšu bērnus savā ģimenē, kuri ir palikuši bez savu vecāku gādības. Tur var minēt 1001 veidu, kā mēs esam nu, pie tā nonākuši, bet es domāju, ka tās ir tikai nianses, tā ir tad tiešām kaut kāda bērnībā iesakņojusies apziņa, ka tā tam ir jābūt. Mēs agrāk domājam, nu, kad kaut kad, tad, kad būs tur 40-50 gadi, bet nu, tā arī ir pierasts varbūt visiem domāt, ka tas ir tas īstais laiks, kad varētu kaut ar kaut ko tādu nodarboties, bet mēs izdomājam, ka nav ko gaidīt, ka nekas labāks vai sliktāks nebūs 40 vai 50 gadu vecumā, ka mēs esam gatavi un ka mēs tik labi zinām, ko darīt un kā būt, kā darīt.
Nu jā, mēs diezgan, tā teikt, vīlāmies savos priekšstatos par sevi un savām spējām, mm-hmm. bet nu nekas ceļamies un ejam tālāk. Mm-hmm. Tas ir droši vien, tad var salīdzināt ar to, ka tad, kad ģimenē arī ienāk paša bērns, kad tu viņu piedzemdē, arī tad tev šķiet, ka tu esi pārsvarā ļoti gatavs tam un gaidi, un tad sākās tā realitāte. Vai tas ir līdzīgi, bet vai varbūt tas ir tikpat grūti, vai tas tomēr ir vēl specifiskāk un citādāk? Nu, man ir ļoti grūti atbildēt uz šo jautājumu tā iemesla dēļ, ka nu, es esmu viens no tiem stāstiem, kad nu, bija tā, ka perfekta grūtniecība, ļoti labas dzemdības, fantastisks pēcdzemdību process, tāpēc nu, man teikt, ka es nevaru šīs lietas salīdzināt, jo man tas sanāca ļoti, ļoti viegli. Mm-hmm. Nu, es nevarētu teiksim, tāpēc arī salīdzināt, jo kaut kā es biju tam ļoti gatava, un laikam arī tas stimuls, ka mums ar Hannu viss bija tik labi, tik forši, un nu, tā kā tiešām pēc grāmatas tas arī bija tāds papildus stimuls, tiešām iet un uzņemt vēl kādu bērnu mm-hmm. savā ģimenē, un rezultātā, protams, tur gan mēs, tā teikt, tur mums bija tas, par ko es esmu zinu, kad ļoti daudzām sievietēm ir, ka piedzimst bērniņš un ka tās gaidas un ka tas viss ir pilnīgi citādāk, tā mums bija ar uzņemtajiem bērniem, jā. Mm-hmm. Bet tomēr pie viena neapstājāties. Jā, nu redz, pēc Viktora likās, nu jā, nu ir grūti, bet nu kaut kā jau tiksim galā un tad mūsu ģimenē ienāca audžumeita. Tie bija nenormāli divi, smagi, grūti, ārprātīgi sāpīgi gadi. Mm-hmm. Kurā gadā un, viņi ienāca uz ģimenē? Tā, man tagad baigi ir jārēķina, tā tad... 17. Gads varbūt. Tā ir 20. Gads, jā. Ja? Mm-hmm. Tuvojas nogalā. Laikam sanāk 17. Cik sanāk, tu trīs gadi tūlīt būs mm-hmm. Decembrī. Un tas bija ļoti smagi. Un tad es sev uzvērēju, es apsolīju, ka nekād vairs vispār nevienu bērnu mēs neuzņemsim, un arī mūsējiem, un vispār visi, nu tā kā bērnu stāstam ir patiešām jābeidzās. Mēs esam tā kā realizējuši, izdarījuši, paldies, turpinam, jo nu, nekas jau nebeidzās, vai ne, mēs mm-hmm. uzņemam bērnus, mums ir tik un tā, tas ir visa mūža projekts, jā, bez maz vai, nu, ja tā var to nosaukt. Tā kā mums visu mūžu būs jārūpējis un šo bērnu vajadzības nekad nebeidzās. Un nu, jā, tad martā es iepazinos ar mūsu vecāko audžumeitu, viņa tad bija bērniņa gaidībās, un tad tā mana sākotnējā ideja bija, kad es vienkārši būšu blakus ar padomu, ar vārdu, uzklausīšu. Viņa tajā brīdī atradās krīzes centrā, un es vienkārši, nu, tas arī bija laiks, kad bija tātad pandēmija, un bija ļoti lieli ierobežojumi, attiecīgi viņi nevarēja brīvi dzīvot savu jauniešu dzīvi, mm-hmm. viņi nevarēja tā kā pārvietoties pat ārpus telpām bez pamatīga iemesla, piemēram, ārsta apmeklējuma, un tad es sapratu, ka nu, man vienkārši nervi pašai netur no tā, cik viņai ir sāpīgi, cik viņai ir grūti, ka tu sazvanies un tu jūti, kad tā māmiņa, kura ir 16 gadi, viņa, nu, viņa ir ārkārtīgi sāpīgi būt tur, kur viņa ir, viņa ir ļoti grūta, un es saprotu, ka tas ietekmē ne tikai viņu, bet arī vēl nedzimušo bērnu, un nu, tas viss bija tik, nu, tik sarežģīti, un tu pat tu vienkārši nevari noskatīties, tu nevari noklausīties tajā, un tad mēs pārunājām ar vīru, un tā tur arī visi apstākļi principā gāja uz to, ka, jā, mēs varētu viņu uzņemt savā ģimenē, viņa arī izteica vēlmi, un mēs tad arī sākām plānot jau mājas pirkšanas procesus, mēs domājam, nē, nu, mums bija trīs stabu dzīvoklis, mums likās, nē, nu, skaidrs, ka mēs nevaram ģimenē, kur mēs jau esam, tātad mums ir trīs bērni, un mēs esam divi pieaugušie, nu, mēs nevaram uzņemt vēl pusaudzi, nu, tā kā tur fiziski mēs kāpsim viens otram uz galvas, un bet kaut kā tā situācija laikam bija tik ļoti nokaitēta, ka tas bija tik mazsvarīgi tajā brīdī. Mēs sapratām, kā mēs saorganizēsimies, kā mēs visu izdarīsim, mēs pārkārtojām savus dzīves apstākus tā, lai mēs varētu viņu uzņemt. Protams, arī zinot, ka drīz mēs pārvāksimies uz māju. Mm. Bet
man likās, labi, mēs nu, pacietīsimies, nu, to grūtību procesu iziesim kopā un kaut kā dīvainā kārtā tas sanāca tik viegli, tik vienkārši mēs absolūti, nu, vismaz mēs varbūt, ka mūsu pusaudzēji citādāk likās, jā. Bet mums tas bija ļoti viegli, mēs nejūtām diskomfortu, ka mūsu ģimenē ir ienākusi pusaudze, un, nu jā, kaut kā viss ļoti tā, ļoti labi sanāca. Un šobrīd ir tā sajūta, ka ir tas nevis tas trakais grūtība posms, tas stāstīja, ar jaunāko audžu meitu sanāk, bija tie divi gadi, bija tiešām traki, a kas mainījās pēc tiem diviem gadiem? Vai tagad tas tiešām tas lielākais grūtums tavuprāt ir cauri, vai vēl tas ir tā pa viļņiem? Es domāju, ka es lēnām kāpju ārā no tā, tas nav vienas dienas process, ja tu esi iekritis ļoti smagā bedrē, tad tev no viņas ir arī diezgan ilgi jākārpās ārā. Diemžēl es savu ļāvu tajā bedrē iekrist un jāsaka, ka lielākās grūtības, kas bija, tas ir tas, ka tu, tad, kad uzņem bērnu, tu liekas, ka tev ir jāstrādā ar bērnu. Tu kā visu laiku man ir viņu jāmaina, man viņam ir kaut ko jāieliek galvā, man ir kaut ko viņam jāiedod. Nu, tajā brīdī, manuprāt, pārmaiņas sākas, ka tu saproti, ka tev ir jāmainās, ka tev ir jāstrādā ar sevi, ka tev ir jādomā, kāpēc, lūk, šis jautājums mani sāpina, kāpēc šis jautājums mani skar, kāpēc man ir grūti, kāpēc man, tas viss ir par mani, jo, principā, ja mēs būtu visi tādi forši un ļoti, ļoti pieņemoši cilvēki, nu, mums, laikam, vispār nebūtu problēma, vai ne, mēs varētu tik ērti un tik viegli pieņemt jebkuru cilvēku. Un te laikam tā grūtība, ka mūsu audžmeitu nevienmēr ir viegli uztvert un nevienmēr ir viegli pieņemt, bet tā nav viņas problēma, tā ir mūsu problēma un es domāju, ka tas ir iemesls, kāpēc es raugos uz nākotni daudz pozitīvāk, tāpēc, ka es esmu apzinājusies to, ka viņa nepiekā nav vainīga, ka viņi ir tāda, kāda viņi ir, un tas ir mans, kā pieauguša cilvēka pienākums, rūpēties par sevi, savu pašsajūtu un savu intelektu, jā. Tādu sirds intelektu, es jā. Domāju. Vai savā ziņā tas pie vainas nav tas, ka, nu, redzi, tas pats vecais stāsts, ka mūsu bērnībā šādu bērnu apkārt nebija, un tā tālāk, un ka tagad ir jāmācās pieņemt un saprast, kā jums visiem sadzīvot? Nu, man tās īpašās vajadzības, ja tā vispār liekas pat ne sekundāras, viņas tiešām ir mazsvarīgas šajā visā stāstā, jo te ir tā bērnu nama pieredze, kas ir iedevis tādu savdabīgu veidu, kā izdzīvot, kā kontaktēties ar ārpasauli, kā reaģēt uz ārpasauli, un nu, tas ir sarežģīti, tas nav tik vienkārši, tā kā pieņemt, kad ar tevi manipulēts katru dienu cilvēks, bet nevis tāpēc, ka viņš ir ļauns vai slikts, vai, bet vienkārši tā ir viņa vienīgā valoda, tas ir vienīgais, kā viņš māk kaut kā panākt savu, nu, mazs bērns, kurš ir mīlēts apčibināts, viņš pieskaujas pie mammas brunču un teiks, mammu, es gribu, nu, viņa nezina, ka viņa drīkst gribēt, piemēram, jā, un to var mācīt, un tas ir tāds tik ilgs process, nu, tas ir tas, tev vienkārši ir jāmāk pieņemt, tā arī ir citādība, tas nu, jā, arī ir citādāk, vai ne, un to vienkārši ir jāmāk pieņemt un ir jābūt ļoti pacietīgiem un ir jāsaprot, ka divi gadi ir tā kā piliens jūrā un ka tie pat pēc pieciem gadiem mēs vēl plikšķināsim un acis un teiksim, nu kad notiks tas vai šis vai kaut kas. Nu, bet dzīvojam šodien, skatāmies tuvākajā nākotnē, daram, ko varam un baudam to, kas ir, nevis bēdājamies par to, kā nav. Vai visi no tiem bērniem, kas šobrīd dzīvo ar jums, ir pabijuši kādā institūcijā pirms tam attiecīgi? Jā, tā un katram tad, ir sava bagāža. Katram ir sava bagāža, un viņi arī izpaužās katram citādāk. Jā, tā tad Viktors bija vairāk nekā 4 mēnešus bērnamā. Tas, nu, es, ja pavisam atklāti, tas izklausās varbūt, nu, tur pusotru gadu vecs bērniņš bija 4 mēnešus bērnamā, nu, kas tur var notikt, bet tā trauma ir tik smaga, ka, tu, es domāju, ka tur ļoti grūti ietērpt vārdos, bet trauma ir ārprātīgi smaga. Nu, ar to mums nāksies diezgan ilgi vēl sadzīvot un to
to vilkt ārā un domāt, kā mēs varam kaut kā to rētu apstrādāt. Tātad mūsu audžmeita ar īpašām vajadzībām bija 4 gadus. Es uzskatu, ka viņa arī ir absolūti šī bērnuma pieredze sagrāvusi viņas tādu nu, emocionālo pasauli. Mm. Un viņai ir radusies tāda diezgan mūsu sabiedrībai nepieņēmama, neakceptējama forma, kā viņa kontaktējas ar ārpasauli. Tas ir tāds, tie cilvēki, kuri varbūt viņu satiek uz dienu, divām nedēļu, trīs, īsti var to pat neuztvert, to iztulkos citādāk, bet ja tas ir tāds ilgstošs, klātesošs faktors, tad tas ir ļoti, ļoti, ļoti grūti līdz cilvēkiem. Mūsu audžmeita, kura ir 16 gadi, viņa ir tātad dzīvojusi gan internātskolā, gan bērnamā, gan bērnamā starp citu, kad es tur viesojos un darbojos kā basketbola kluba Jēkabpils sabiedrisko attiecību speciālista, un es tur organizēju pasākumus kopā ar basketbolistiem, tad viņi tur bija. Un jā, viņa ir arī audžģimenēs dzīvojusi, tā kā viņai arī ir ļoti, ļoti bagātīga pieredze šajā ziņā, tajā cirkulācijā pa sistēmu, un, nu, protams, ka tur arī bez sekām tas viss neizpaliek, bet viņa ir fantastiska īpašība, viņa ņem no visa visu labāko, un, un viņa ir ļoti daudz lielisku atmiņu par absolūti katru vietu, kur viņa ir bijusi, un tad, kad mēs ar viņu runājam, viņa ir šī te pateicība, par to, ko viņa tur ir iegūvusi, nevis zaudējusi. Mm. Tas ir diezgan iespaidīgi šādā vecumā novērtēt jau un apzināties kaut kādus tos ieguvumus. Droši vien tur varbūt kaut kur dziļāk ir arī kaut kādas citas emocijas, jā, protams. Jā. Jo, nu, kurš gan grib augt institūcijā vai audžu ģimenei? Visi, protams, vēlās piedzimt savā burvīgajā, lieliskajā, mīlošajā ģimenē un tur arī visu mūžu palikt un 16 gadus sagaidīt ar niķiem, stiķiem, kas ir raksturīgi pusaudžu ģimenē. Bet, nu, ja ir citādāk, tad vienkārši ir jāizdzīvo tajā visā. Jā, tas ir kaut kāds pilnīgi cits, tas modelis jau no paša sākuma un attieksme galu galā, ko jūs ar savu esamību blakus varat palīdzēt kaut kā ievirzīt attiecīgi, un tu stāstīji to, ka bērni, arī to es rakstījis gan blogā savā, manas debesas LV, kur ir stāsti par bērnu satikšanu un uzņemšanu, ja kādam interesē, droši var palasīt arī vairāk, jo es domāju, ka par katru bērnu tu varētu stāstīt veselu stundu, kā minimums, vai kā ne? Kā minimums, tieši tā. Bet nu, tik daudz laika mums nav, tā kā to izlasiet un paklausieties citur, bet tas, par ko vecāki, kas audzina varbūt savus bērnus, kas viņiem ir piedzimuši, negribas teikt tikai, bet nevar ir ar saviem bērniem. Un tad tas stāsts par to, kad, nu, piemēram, audžmeita vai nu jau vairs ne audžu dēls, bet jūsējais, varbūt tur nepretojās nekam un ir, nu, nav tā pretestība, viņš nezin, ko viņš grib, viņš dara to, ko viņam tā kā saka darīt un klaus, tā teikt, paklausīgs bērns varētu domāt, jā, vai ne? Jā. Un vecākam varbūt izklausās pēc tādas ilūzijas un pat sapņa, jā, es arī gribētu, lai mans bērns neniķojās un klausa, jo mēs nemaz neapzināmies, cik svarīgi tas ir tajā personības veid, nu, izaugsmē cilvēkam vajadzīgs pretoties un darīt to, un tajos 16 gados arī varbūt pateikt, ka tā, es nezinu, es ienīstu savus vecākus vai tieši ne, tā, jā. Bet šiem bērniem tas ir atkal viss jāmācās. Jā, ne? Tieši tā, un arī, nu, jāsaka, ka pusaudzis, nu, tā kā man ir bijuši divi pusaudzināšanā, var teikt tā, divi pusaudži no radinieku puses, kura man likās arī, ak, Dievs, mums tur tik daudz problēmiņu ir un ārprāts šausmas. Nu, tagad es uz viņiem, es jūs ļoti mīlu, ja jūs klausaties, piedodiet, bet es uz viņiem šobrīd skatos kā uz tādiem izlutinātiem, pārmīlētiem, apmīlētiem pusaudzīšiem, es jūs joprojām ļoti mīlu, piedodiet, ka es to saku, bet un tās problēmiņas, viņas tādas salīdzinoši, nu,
viņas ir, protams, viņas ir arī aktuālas, viņas nezaudē savu svarīgumu, bet viņas, protams, salīdzinot ar pusaudzi, kurš ir izgājis caur tik traumatisku pieredzi, ir absolūti citādākas un ar viņām ir vieglāk tik galā. Nu, pusaudzis, kurš ir cietis šādā veidā un formā, viņš... Nu, viņš nav īsti pusaudzis, jāatzīst. Tas tomēr ir vispirms bērns, kurš ir ļoti augsts pēc mīlestības un atbalsta. Tas nav tā, nu, tad, teiksim, veselīgi būtu, ja pusaudzis tiešām pateikt, ak, Dievs, es jūs ienīstu, jūs man visi besīt ārā, jā. Tad šeit ir, protams, es pieļauju, kad arī citi auģu bērni, auģu ģimenēs vai aizbildnībā vai adopcijā esoši bērni pusaudži tā arī saka. Jā. Ja, bet paralēli tam ir tā milzīgā vilkme pēc mīlestības apķerties, iesaisties klēpī un es ļoti labi atceros, ka vēl pirms es kļuvu par auģu mammu, es lasīju kādu interviju, kur auģu mamma stāstīja, ka tātad tāds jau bārdēns un ūsains pusaudzis iesēžas klēpī un apķēra un sabučo. Mm. Tas varētu šķist neraksturīgi, bet jā, tas nemaina būtību, ka arī pusaudžu vecumā šie bērni ļoti augst pēc mīlestības un atbalsta. Nu jā, varbūt pēc kaut kā, kas ir pietrūcis attiecīgi agrāk bērnībā, un tagad ir iespēja to uzsūkt. No uzsūkt, jā, protams, vienmēr jautājums, vai to, kas nav savā laikā ticis ieguldīt šajos bērnos, vai tas vispār vēl ir kādreiz ieguldāms, vai tas trauciņš vispār ir kādreiz piepildāms. Nu, labā ziņa man šeit ir tā, ka, lai kādas tās traumas nebūtu bijušas, ka to var kaut kā ietekmēt, tomēr satiekot cilvēkus atbalstoši, protams, tas nebūtu nav vieglas darbs un tas nav ātras darbs, bet cilvēki, nu, ir maināmi, bet arī, to arī savā blogā rakstīja par to, ka varbūt ar tām attiecīgajām traumām viņiem pašiem nāksies pēc tam pieņemt apzinātu lēmumu, tad, kad viņi būs pieauguši, ka viņi grib ar to strādāt un tikt tam pāri, jo, protams, ka jūs arī nevarat pilnīgi visu tagad, visu traumas tagad noņemsim un būsim vienkārši parastā laimīga ģimene. Jā, tas tiešām tā nav izdarāms. Ar šo pieredzi būs jāiet cauri visai dzīvei un labākais, ko jebkurš cilvēks var pieņemt, kādu lēmu var pieņemt savā dzīvē, ir, ka es pieņemšu savu pagātni un es izdarīšu visu labāko, ko es varu ar viņu izdarīt, jo mēs varam krist grūtsirdībā par to, kas ar mums ir noticis, bet mēs varam arī paņemt un kaut ko patiešām radīt no tās negatīvās pieredzes, kaut ko ļoti, ļoti pozitīvu. Un, nu, īpatnība ar šiem bērniem vēl ir tāda, ka tu vari guldīt, un tu vari neredzēt neko, un, nu, varbūt kādu dienu kaut kas tajā no tā tiks paņemts, varbūt netiks, bet to ir jāmāk arī ļoti pieņemt, jo, nu, bērns nevar būt vainīgs pie tā, ka viņam kāds ir nodarījis pāri, un ka viņš nespēja varbūt reaģēt uz ārpasauli vai pieņemt to, ko viņam dot, un ka viņš ir savā ziņā laikam arī salausts un reizēm neatgriezeniski. Cik tavā pieredzē ir pieņemoši sabiedrība jums apkārtējās pašās skolās, bērnu dārzos, saprotot, ka šiem bērniem ir bijusi attiecīgā pieredze, vai viņi to saprot un attiecīgi pieņem to, kā viņi varbūt reaģē uz dažādām situācijām, vai tas ir arī atkal šķiet atkal kaut kāds apgrūtinājums, vai tas ir kā kurā vietā un kā kurā situācijā? Nu, es teiktu, ka uzņemtajiem bērniem ir ļoti svarīgi, lai vecāki iet kā lauvas. Te ir jābūt tai nostājai, kad būs tā, kā es saku, un būs vislabākajā veidā manam bērnam, un citādāk nebūs. Un es, protams, redzu, ka, protams, mēs daudziem radam nērtības, un būtu baigi labi, ja mūsu bērni mācītos internātskolā, un ja mēs daudz ko nedarītu to, ko mēs darām, bet ar mums tā nebūs, un es saprotu, ka tas nav vērti daudziem. Bet es tiešām eju par saviem bērniem kā lauva, un neviens maniem bērniem pāri nedarīs, un tas visiem ir skaidrs no pirmās sekundes, kad es ienāku telpā. Man ir tāda pēdiņās burvīga īpašība uzreiz radīt par sevi konkrētu priekšstatu, un tā kā es domāju, nē, mēs neesam izjutuši neko negatīvu, mums tiešām vienmēr visur ir bijusi
vismaz ārēji ļoti pozitīva, mm-hmm. ļoti pretim nākoša attieksme, bet es arī ļoti bieži, kad es stāstu par savu pozitīvo pieredzi, jebkurā no jomām, es vienmēr saņemu atbildi, nu jā, bet tā esi tu, Elīna. Mm. Nu, tā kā es saprotu, kad jāiziet kāda kundzīte, ar, kura varbūt nemācēs par sevi pastāvēt un kura būs fantastiska mamma saviem bērniem, bet varbūt viņa nemācēs tiešām uzrūkt tur, kur vajag uzrūkt. Nu, viņai var arī kāds uzkāpt uz galvas un viņa bērnu intereses un vajadzības mm-hmm. un tiesības ignorēt. Jā, ar šo mēs arī runājam podcastā ar Aneti Bendiku, kur arī stāstīja, nu teorētiski tā nevajadzētu būt, ka lai... Nu, kaut vai tas, ka tavs bērns var mācīties parastā skolā, ja viņam ir speciālas vajadzības, ka tam nevajadzētu būt tāpēc, ka tu to esi izcīnījis. Tieši tā. Ka tam vajadzētu būt vienkārši normālai, nu, normāla sistēma, jā. Kur tu bez cīņas var jebkurš bērns iegūt attiecīgu izglītību. Un, bet jā, tā ir droši vien viena no šīm arī sabiedrības problēmām, kurā... Nu, tās rūcošās mammas to maina, saka, ko gribi, nu. Jā, nu, te ir svarīgi, ka es domāju, ka katram ir diezgan liela teikšana par to jomu, kurā viņš atrodas, un ir katram jāpieņem no rīta pieceļoties, ka šodien es izdarīšu visu tik labi, cik vien var, lai visiem ir labi, ne tikai man, kā kādas jomas pārstāvim ir ērti un forši, bet... Īpaši tiem cilvēkiem, kas atrodas attiecīgiem samatos, un kuriem tā. Ir jādomā par ne tikai labi kā man, bet vispār sabiedrībai kopumā, vai ne? Tieši tā. Es ticu, ka tev ir ko teikt par cilvēkiem, kas ir attiecīgi atbildīgi. Starp citu, vakardien arī redzēju ziņu, nu, laikam ievadā jāsaka tā. Es atceros, ka 2017. Gadā sākās karstākas diskusijas par sistēmas bērniem, un arī viens no iemesliem bija tas, ka kapseļa ielas bērnu namā tolaik tika atklāti pārkāpumi fiziski emocionāla vardarbība pret bērniem, un, nu, pat šiem 3 gadiem tur, protams, es saprotu, ir mainījies ļoti daudz kas un vadība, un vakar labklājības ministrija, nemaldos, nāca klajā ar to paziņojumu, ka kaut kāda daļa no tā tiks slēgta. Vai tev ir kaut kāds komentārs šajā sakarā? Vai mums tagad būtu jāpriecājās par to, ka, yes, viena daļa nebūs, tas nozīmē, ka bērni tur nav un varbūt viņi ir ģimenēs, vai tas tomēr nav tik skaisti, kā izklausās? Tas absolūti nav tik skaisti, tas, diemžēl, ir atkal par... Par to, cik ļoti bērni ir mazsvarīgi mūsu valstī, un tas ir par to, ka šie 12 bērni, kuri mīt vienā no kapseļu ielas aprūpes nama ēkām, ka viņus ir plānots pārvietot kaut kur būs grupiņā daudz vairāk bērnu, lai mēs tagad iztēlojamies, tātad katrs bērns ar īpašām vajadzībām, mm-hmm. ar funkcionāliem traucējumiem, un tie var būt gan fiziski, gan garīgi traucējumi. Un tagad iedomājamies, nu, tajā vienā grupiņā ir, piemēram, 3-4 šādi bērni, ko var izdarīt auklīt ar šiem 3-4 bērniem vai 8-9, piemēram. Nu, kāda ir iespējamība, ka šie bērni saņems jebkādu individuālu attieksmi un rūpes un gādību un cilvēciskas sarunas par un ap emocijām, jūtām un tā tālāk. Nu, šajā situācijā, protams, ir acīm redzami, nu, man vispār, kā lepasaka, labklājības ministrija nāk ar tādu uzstādījumu, ka tātad tas nav finansiāli izdevīgi, otra lieta, ka tur kaut kas tur ar ēku nav kārtībā, nu, es esmu bijusi tajā ēkā, es atvainojos, nu, 90% Latvijas iedzīvotāji, tad ir diezgan liels apdraudējums atrodoties viņu mājās, jā, un ēkās un darba vietās. Tā kā šī ēka, manuprāt, es, protams, neesmu nekāds speciālists, es nevaru viņu novērtēt, bet viņa ir diezgan labā stāvoklī, ja tur arī kādas korekcijas ir jāveic, tad viņas ir jāveic, nevis jālikvidē ēku. Un, nu, pats svarīgākais, laikam, ir saprast, kad par laimi šī bērnama vadītāja Ilze Dzene vienkārši nav vērta sistēmai, mm-hmm. jo viņa patiešām no sirds cīnās par šiem bērniem, viņa, es nezinu, vai kāds ir redzējis sociālajos tīklos, viņa var uzsēsties uz riteņa svētdienā un ar kādu no bērniem izbraukt pa pilsētu vai aiziet uz svētdienas skolu, tur kādam bērnu nopirkt žurnālu vai, nu tā kā viņa ir tāda, viņa ļoti cilvēciska un viņa, mm. viņa tiešām rūp, kur nonāks viņas bērni arī pēc 18. Dzimšanas dienas, lai viņi netiek ievietoti pansionātos, kur cilvēki, nu, tiek sadzīti baros un tādas individuālas rūpes netiek nodrošināts, ja, nu, tas nav ērti.
Un es domāju, ka tā ir tā galvenā lieta, kāpēc kaut kādas visu laiku, jo tās sarunas kuluāros par to, ka kaut ko ar kapseļiem ir jādara, viņas jau visu laiku ir. Nu jā, es domāju, ka mēs ejam ne tur, kur mums vajag iet, ir tāds process kā deinstitucionalizācija, un es domāju, ka mums vajag to skaitlīt arī, nu, ka kaut ko mēs kaut kur aizvērām, bet uz kā pamata, ne jau tāpēc, ka bērns ir atradis ģimeni, bet tāpēc, ka, nu, tāpēc, ka viņi tagad vienkārši vienā telpā būs daudz vairāk bērnu, jā. Nu, nu, es nezinu, kā, nu, to par stulbumu nosaukt, par vienaldzību, par egoismu, es nezinu, tur... Neko labu es nevaru teikt par šādiem lēmumiem, un viņi noteikti nav par bērnu tiesībām. Jā, lai gan tās pašās preses relīzēs par šo ir, ka jā, bērniem vajadzīgs ir mājas. Bet mēs neko nedarīsim. Bet, jā, bet kur ir tā rīcība? Un, bet kā tu vispār redzi risinājumu reāli tam, kāda ir situācija šobrīd un kādai viņai vajadzētu būt? Nu, saprot, es zinu ļoti daudz stāstu, kad cilvēki iet uz bāriņtiesām vēlas uzņemt savā ģimenē bērns, viņi tiek atrunāti, vai arī viņi iepazīstas ar bērniem, pēc kādu laika bērns paziņo, ka nē, es tomēr negribu tavā ģimenē nonākt kāpēc, un tāpēc, ka tu ar mani pelnīsi naudu, piemēram, jā. Nu, to bērns pieņemsim, ka šo bērns var pats izdomāt, un neviens viņam nav neko tādu ielicis galvā. Un es redzu tos daudzos šķēršļus, kāpēc mūsu ģimenes nevar uzņemt bērnus, jā, bet, Nu, es teiktu, ka nav izdarīts teju nekas, lai šie visi bērni nokļūtu ģimenēs, un es redzu, piemēram, cik daudz izdara kapseļielas darbinieki, lai viņu bērni nokļūtu ģimenēs, un tur ir rezultāti bērniem ar smagiem funkcionāliem traucējumiem, bet mums vēl ir pilni Latvijas bērnami un pašvaldību bērnami ar diezgan veseliem bērniem, ar bērniem, kas pat diezgan atbilst tam mūsu tai bildītei, kuru vecāki arī vēlās redzēt, jā. Bet šie bērni jau neatrodas, viņi jau paši nevar atrast ceļu pie ģimenes, un ģimene nevar izspraukties cauri žogam. Tāpēc teikt, ka kaut kas ir izdarīts, es uzskatu absolūti ne, bet tās ir tāds tūkstots un viena atruna, un ja katrs mūsu valsts atbildīgais cilvēks, jebkurā no, tur, es nezinu, bāriņtiesā, ministrijā, inspekcijā, ja visi izlemt, lūk, šodien es izlēmu, ka es darīšu savu darbu pēc tīrākās sirdsmiņas un izdarīšu visu, es pārliecināju, ka Latvija ir iespējama bez bērnamiem. Bet ar esošo attieksmi, protams, ka nē. Nu jā, jo izklausās, ka tie veiksmes stāsti ir pateicoties attiecīgi cilvēkam, kurš ir entuziastisks un viens tajā varbūt viens no 10 vai viens no 100 un ir uzņēmies, jā, ka viņš vēlas palīdzēt šiem bērniem. Bet tas vienmēr tāds neatbildēts jautājums, kāpēc tie pārējie vispār šo darbu dara? Nu, diemžēl ir nācies ļoti bieži dzirdēt par to, ka, nu, ja mūsu bērnam aizvērs, mēs zaudēsim darbu. Diemžēl tas ir daudz svarīgāk nekā tas, kur šie bērni nokļūs, kas ar viņiem notiks, kas notiek ar bērniem. Un tāda ir mūsu sabiedrība, mēs diemžēl, bet mēs vispirms domājam par pieaugušajiem, kā jūtas pieaugušie, kādas ir pieaugušo tiesības, lai gan mūsu bērnu tiesības ir absolūti apspiestas, viņas netiek realizētas nekādā mērā, un katreiz, kad es lasu kādu komentāru par bērnu pienākumiem, man liekas, vispirms mums laikam ir tomēr jāizdara tā, ka mūsu bērni zina, ka viņiem ir tiesības. Jo tā ir kaut kāda butaforija, ka viņi zina, ka viņi kaut ko pieprasa. Es, nu, es redzu, kā tas vispār nenotiek. Es redzu, kā mūsu bērniem tiek iestāstīts, ka viņiem nav nekādu tiesību. Vēl viens no tādiem karstajiem jautājumiem ir adopcija uz ārzemēm. Un arī es jau godīgi vairs nesaprotu, kas ir atļauts, kas nav, jo man jau šķiet, ka vienbrīd tas bija aizliegts. Un tagad atkal es lasīju, ko es lasīju pēdējo, tas bija šī gada jūnijā vēl, ka Saeimas cilvēktiesību komisija atzīst adopciju uz ārzemēm būtu jāizliedz, bet tā vēl nav aizliegta, es pareizi saprotu. Jā, tieši tā tad adopcija bija aizliegta no audžu ģimenēm. Un tā tad, jo ar domu, kad mūsu bērni te ir tā kā, lai vispār visi saprastu, gan ANO cilvēktiesību konvencijas, gan ANO
Tā tagad precīzi nepateikšu to burvīgo nosaukumu, jā. Tātad, bet ANO tātad konvencijas nosaka to, ka bērni var nokļūt ārzemju adopcijā tikai kā nu, galējā risinājumā, tad, kad tiešām ir pierādīts, ka bērnam nevar atrast vietējā, nu tā kā savā izcelsmes valstī ģimeni, un tas ir ļoti, ļoti pamatot, tas nav tikai kaut kāds nacionalistisks jautājums, tas nav tikai mēs esam latvieši, mums jāpaliek Latvijā un jāmaksā nodokļus, tas nav par to, tas ir par... To nevar izstāstīt pat vienu stundas laikā, ka ir par pētījumiem veiktajiem par internacionālu adopciju, cik tā ļoti smagi atspoguļojas uz bērnu likteņiem, un tieši tādēļ ļoti svarīgi, lai valsts lai valsts izdara visu, lai uz vietas tiek radīts visi nepieciešami apstākļi. Tātad tika aizliegt adopciju no audžu ģimenēm tieši ar šo domu, ka tātad bērniem jau ir ģimenes, un... Nu, tā kā ārzemju adaptētājiem, protams, ir arī prasības, kā jebkuriem adaptētājiem, viņiem, nu, tā kā, nu, no audžu ģimenēm, kas atrodas. Kā es lasīju vienā rakstiņā, tur bija tā rakstīts, kad ir vislabāk ir adaptēt Latvijas bērnus tieši no audžu ģimenēm, jo tur viņi ir mīlēti, apmīlēti, samīļoti un veselāki. Mm-hmm. Tā kā, un arī no Baltijas valstīm Latvija tādā veselības ziņā tiek vērtēta diezgan augstu. Un, nu, tad, ja mēs tā paskatāmies uz šādu novērtējumu, nu, tad, jā, problemātika slēpjās tajā, ka tika apiets tā tad likums, tika no audžu ģimenēm bērni ievietot institūcijā, lai viņi tālāk nokļūtu ārzemju adopcijā. Tātad, un tiesības ar ziņoja par šo te likuma apiešanu, un tieši tādēļ tika uzlikts tāds, tika norauts stopkrāns, un pateica, kamēr mēs šos jautājumus nesakārtosim, nu, tad... Ārzemju adopcija netiks atļauta, jā. Bet tai ir tik daudz, vismaz sociālajos tīklos, tādi karsti aizsāvji, kuri, protams, apgalvo, ka jā, bet tos īpašos bērnus taču ņem uz ārzemēm, jā, un Latvijā neviens viņus negrib, bet kas ir reāli statistiski, vai tā ir? Nu, vispār man ļoti griež ausīs, ka kāds saka, kāds bērnu grib vai negrib. Man liekas, tas ir drausmīgi zemiski vispār runāt par kādu cilvēku. Tas nav adresēts tev, bet tieši tā arī komentāros tiek runāts, jā. Ja, kad šos bērnus neviens mums te negrib, viņi mūsu valstī nevienam nav vajadzīgi. Es citēju, nu, jā, tieši tā nedomāju. Tieši tā es to arī gribēju pateikt. Un tas ir ļoti, ļoti zemiski vispār runāt šādi par cilvēkiem. Ja tu negribi, ja tu neredzi, ja tu uzskati, ka šāds bērns nevar būt ģimenē, nu, tas ir tikai par tevi, tas ir stāsts par tevi. Un statistika jau rāda pilnīgi kaut ko citu. Sāksim ar to, ka visiem bērniem ir īpašas vajadzības, tad, ka viņi nokļūst ģimenē. Man ik vienam bērnam, kurš ir ienācis manā ģimenē, ir bijis kaut kāds saraksts ar slimībām, kuras, protams, nu, izkūp un izgaist un pazūt, bet... ja man atmiņa neviļ, tagad tātad no kapsuļa ielas aprūpes nāma bija adoptēti pēdējo gadu laikā 11 bērni un tikai viens uz ārzemēm. Mm-hmm. Tātad, lai jūs saprastu, arī tātad kapsuļa ielas aprūpes nāma vadītāji ir aicinājuši šos tā adopcijas aģentūras, lai tātad iepazīsti un varbūt piedāvā ārzemju adoptētājiem bērnus, jo uz vietas nav iespējas atrast viņiem ģimenes, un tur, nu, attieksme ir bijusi tāda, ka, nu, nē, tas nav saistoši ārzemju adoptētājiem. Tādēļ, protams, kad kaut ko tur runāt par īpašām vajadzība, es varu nocitēt starp citu vienu komentāru. Jā, droši. Viens komentārs, kur bija rakstīts, tātad, varbūt bišķiņ uz melno humoru pat pavelk, ka kāda ārzemju adopcijas aģentūras es pieļauju, tā es noprotu pēc tās aizstāvības procesa. Es esmu vērojusi, kā bērni bez rociņām, bez kājiņām tiek uzņemti, tā kā tiek adoptēti uz ārzemēm, un pēc kāda laika viņi spēlē futbolu. Un, nu, tā kā ar to par to dziedinošo ārzemju adopciju tādā kontekstā, ja, kad nu, dārgie, būsim reāli, ka, nu, situācija ir diezgan smaga ar ārzemju adopciju, un bērniem ir primāri viņi interesēs palikt viņu izcelsmes valstī, ja. Un ir gan atsevišķi izņēmumu gadījumi, to gan nevar noliekt, ir situācijas, ka tiešām varbūt būtu bērna psihiskajai veselībai daudz veselīgāk nokļūt kaut kur tālāk prom no mūsu valsts. Okay. Es arī klausījos vienu Latvijas radio raidījumu par šo tēmu, un tur izskanēja atbilde kā pamatojums tam arī, ka vajadzētu to ļaut,
ka bērniem prasa un viņi gribot. Un tad es domāju, cik, nu, no kura gada, nu, no cik gada vecuma, tad tas bērns ir, nu, tā kā spējīgs tiešām pieņemt šādu lēmumu, būt ārzemēs, apzināties visus tos riskus, kas varētu būt tās sekas, jo es pieļauju arī, ja man, kā es nezinu, tīnim pateiktu, tu varēsi dzīvot Amerikā un būs tā, un es, protams, es droši vien tam noticētu, un ko tu domā par šo argumentu? Nu, protams, ka ja, vispār, ja mēs pajautāsim bērniem, ko viņi vēlās, viņi jums lielākā daļa pateiks, ka viņi grib atpakaļ pie savas mammas un tēta. Nu, un te vajadzētu saprast to, ka tieši tāpēc mēs esam pieaugušie, lai izvērtētu reālos riskus, bet ārzemju adopcijas gadījumā mēs viņus nevēlamies izvērtēt, bet tad, kad bērniem jāatgriežas ir pie vecākiem, kuri sirgs no dažādām atkarībām, nu, tur mēs gan viņus varam izskatīt, mm-hmm. ja. Un sāksim ar to arī, ka bērni, kuri nonāk šajā te apritē, viņi neatbilst savam vecumam intelektuāli. Mm-hmm. Ne tādā ziņā, ka pēc kaut kāda tur mācību satura, ne par to es runāju, bet viņi ir bērnišķīgāki, nav tik pieauguši, varbūt mm-hmm. neatbilstoši savam vecumam. Un, protams, jautājums ir par to, ko tu kurā... Teiksim, ar šiem bērniem arī ļoti viegli manipulēt. Es to ļoti labi redzu. Es varētu, manuprāt, visus savus bērnus noskaņot tieši tur, kur man viņus vajadzētu noskaņot, vai ne? Un, ja tevi aizvedu uz Ameriku, tu esi dzīvojis bērnumā, kur, protams, dzīve ir, nu, tā ir izdzīvošanas skola. Tas ir tā kā, nu, tā kā es pieļauju armijā, es tur neesmu bijusi, bet es pieļauju. Bet priekš bērna trauslā prāta tas ir ļoti sāpīgi un grūti. Un, protams, tu aizbrauc uz Amerikas Savienotajām valstīm, apmaiņas programmā, un tevi tur sagaida, un un tas pirmais laiks, viņš ir, protams, tāds ļoti tāds rozā un tāds, nu, riktīgi pūkains un foršs, un tu braukā uz visādām tur uz pasākumiem, uz karuseļiem, un tev ir sava istaba, par kuru tu esi sapņojis, un tev ir dāvanas un drēbes un mantas, un nu, tā, tas viss jau ir ļoti skaisti, un tam bērnam, kurš tik izsalcis pēc uzmanības, pēc atbalsta, un tiešām pēc arī kvalitatīvas dzīves, protams, ka tas izskatās forši. Man arī 15 gados būtu izskatījies forši, un tu zini, 15 gados, kad es nonācu aizbildnībā savai māsai, ja man kāds būtu, pateic, Elīna, braucam, tur Amerikā viss notiek, tur viss ir, dārgais, aizskrietu, lai gan man te ir mana māsa un mans brālis un mani mīļie un tuvie, un nu, es nekad mūžā, ja es kaut ko tādu būtu iemainījis, es šobrīd vienkārši būtu visnelaimīgākais cilvēks uz zemes floras. Čau! Viktors ieradās. Jā, Viktors ienāca apsaicināties. Es parunāšos, un tad es Viss labi. Anna pauca. Labi, Viktorīna, tagad lūdzu. Es varu tikai tātad, ka tu nāk. Nu, varbūt nē. Nāc, es tevi pamatīšu. Ej šoreiz pie Anas, labi? Mēs vēl bišķiņ parunāsim. Tu tāds žiputus man esi, kad es zinu, ka tu... Sirdi plosošs atteikums. Jo, es ticu. Tā, ko mēs runājam par adopciju. Jā, par adopciju. Nu jā, nu tātad par to, ka... 15 gados man arī man pietiktu ar šiem burvīgajiem argumentiem, lai es aizdotos tālāk. Jā, bet tā, tu tikko atklāji faktu, ko es par tevi nezināju. Tu nokļuvi aizbildniecībā savai māsai. Jā. Tad tev arī tomēr ir kaut kāds stāsts dziļāks, kāpēc tu šobrīd aizbildniecībā pieņem pie sevis bērnu. Nu, zin kā, ja mēs rokam, mēs varam aizrakties līdz tam, ka manas abas vecmammas, piemēram, ir bijušas bārenes, jā, nu, piemēram, vai... Paties savā bērnībā esmu bijusi ļoti, ļoti nelaimīga un es tur nekad mūžā negribētu atgriezties un es negribu to atcerēties. Mm. Nu, labi, atcerēties man nākas, bet teiksim, to pārdzīvot vēlreiz es nekādā gadījumā negribētu. Jā, es esmu uzaugusi ar mammu, kur ir bijusi pret mani vardarbīga, gan emocionāli, gan fiziski. Es esmu jutusies pamesta novārtā, nemīlēta un tā tālāk, un 15 gadu vecumā es pieņēmu lēmu, ka man ir jāiet prom no mājām, es tā arī ar plikām kājām saplīsušām biksēm skrēju pār laukiem, muku projām, un nākamajā dienā, tā kā es biju zvanījis policijai un ziņojis par vardarbību pret manīm, tad... Jā, tātad nākamajā dienā bija klāt bāriņties un teica, nu, ko dodamies uz bērnam, bet man blakus bija tajā brīdī draudzene, kura tajā laikā brīnumainā kārtā, vispār kuram bija mobilais telefons tajā laikā, bet viņai bija, un mēs sazvanījām manu māsu, mana māsa ir lauvene pēc savas būtības, un viņa skaidri un gaiši lika saprast, ka neviens man nekur nevedīs un kad viņa mani ņems aizbildnībā. Nu, un tā no 15 gadu vecuma es arī biju aizbildnībā savai māsai.
Māsa ir vecāka, cik gadu par 12 gadiem vecāka par mani. Tad jau viņa jau bija, nu, dzīvo jau citur. Jā, savu ar saviem bērniem un savā ģimenē. Jā, jā bija pietiekami pieaugusi, lai tevi arī jā, uzņem. Jā, tieši tā. Man paveicās. Jā. Man vienkārši paveicās. Jā, redz kā, es nezināju to. Jā. Tu par šo man šeit neesi arī īpaši. Es kaut kur esmu minējusi, jā. Man bet tā... es jau vēl jau vēkāt tad saprotu to, ko tu dari šobrīd. To, ko es daru, jā, jā. Jā. Nu, teiksim, bet es jau neesmu izbaudījusi to skarbumu, ko izbauda bērnu bērnamā. Nu, tā kā to dzīve, tā dzīve man ir sveša. Nu, jā. Es zinu vienkārši, ko nozīmē būt nelaimīgai bērnībā. Jā, jā, es domāju, nav jābūt tieši precīzi identiskai pieredzē, lai saprastu varbūt, kā jūtas bērns. Kurš nejūtas laimīgs, jā. Varbūt gal galā vai pieņemts un drošībā. Mm, tā kā tā. Prieks, ka tu esi no šādas pieredzes izaugusi līdz šādai un arī jā. Tu esi pārvērtusi kaut kādā kā pozitīvākā pieredzē varbūt tad attiecīgi tiem bērniem, kas ir tikuši tavās mājās. Jā. Jo viņi izskatās, vismaz es viņus šodien visus satiku, nu visus nē. Vecāko nesatiku ar mazulīti, bet viņi izstās ļoti priecīgi un tiešām bērni kā bērni un, nu, pēc skatas teikšu, neko tu tur nepateiksi, bet tu jau teici, ka tas arī ir ilgstoši dzīvojot arī par audžu meitu, brīnišķīgi meitina, abi divi daudz runā un stāsta un visi grib runāties un tas ir man šķiet ir arī pateicoties tam, ko darāt jūsu ģimene. Vēl 2020. gada maijā bija baigais skandāls par adopciju un par, kā nu sauc to procesu, kad atsakās no šī adoptētā bērna. Jā. Tas bija par tādu YouTube ģimeni. Jā, YouTube ģimeni Amerikā, kuri bija adoptējuši puisīti no Ķīnas ar autismu. Un vai nu nebija to zinājuši vai kā, bet nu mēģinot pāris gadus ar viņu sadzīvot, viņi tomēr pieņēma to lēmumu. Mēs atsakāmies no viņa, un viņš bija nofilmēts tur rentējos YouTube video un Instagramā un viss un viss, un tas bija tāds arī gadījums, kad vēl viens iemesls parunāt par šo adopciju uz ārzemēm, kas tad notiek tur, ja ar to bērnu nesadzīvo attiecīgā ģimene un pieņem šādu lēmumu, nu, tomēr šis bērns no Latvijas nebūs, nu, mums nesaskan. Mm-hmm. Mēs jau viņu nesūtām atpakaļ uz Latviju, vai ne? Jā, tur jau tā lieta. Nu, teiksim, tā praksa, diemžēl, ir pārāk bieža, kad no bērniem atsakās vienu kaut kādu iemeslu dēļ. Dažreiz es tiešām redzu, ka tas ir ļoti pamatoti un ka tas ir ļoti svarīgi patiešām bērnu izņemt no ģimenes, bet, nu, reizēm man vienkārši sirds lūst ieraugot, ka... Nu, vienkārši nesaskan un šī te rozā bilde nenotiek un tāpēc no bērna atsakās un attiecīgi par šo gadījumu man ir ļoti grūti pateikt. Es varu pateikt tā, ka ja kāds ļoti grib atteikties no bērna, viņš patiešām var izstāstīt tādu stāstu, ka visi sapratīs, kāpēc no viņa atsakās. Teiksim, cik pamatoti tas ir? Labi. Teiksim, cik pamatot tas ir, man ļoti grūti objektīvi izvērtēt, protams. Nu, mēs neesam blakus tur stāvējuši. Jā, kas attiecas uz ārzemju adopciju, ja bērni aiziet ārzemju adopcijā, tad viņi tajā pirmsadopcijas laikā, manuprāt, nu tā kā pirmajos sešos mēnešos, kad bērns vēl oficiāli nav adoptēts, tas ir pirmsadopcijas laiks, tad viņš atgriežas Latvijā, tad viņu var tā kā atgriezt pie mums, bet ja tas notiek jau atteikšanās pēc tam, diemžēl, nu jā, tad viņš paliek tajā valstī, kurā viņš ir, nu teiksim, ja mēs saprotam, iedziļināmies pusaudža psiholoģijā, tad viņš ir visu mūžu nodzīvojis Latvijā, viņš aizbrauc savos 16-15 gados uz Ameriku un no viņa pirms pēc gada atsakās un viņš vienkārši paliek Amerikā. Nu, tas ir tagad iztēlojamies visi savus draugus un paziņas, kas dzīvo ārzemēs un cik grūti viņiem ir pieņemt vispār tur visu notiekošo. Un ārzemēs ir vēl tāda, Amerikā, es domāju, tieši Amerikas Savienotajās valstīs ir tāda lieta kā pāradopcija, kas burtiski nozīmē to, ka cilvēki ievieto sludinājumu internetā. Piemēram, tur meklējam Kārlim no Latvijas ar diagnožu uzskaitījums ģimeni, tur reizēm ir pat pieminēts, piemaksāsim klāt $5,000 par to, vai tur, un uz pilnvaras pamata tādā veidā var nodot tālāk bērnu jebkuram nepārbaudītam cilvēkam. Nu, mēs tikai varam iztēloties, kam patiesībā tiek nodoti šie bērni. Protams, ir tādi argumenti, kā, nu, vismaz tad bērnam ir otra iespēja, vai trešā vai desmitā, bet viņam atkal ir iespēja iegūt ģimeni.
bet tā tas īsti nedarās. Ir iemesls, kāpēc cilvēki, kuri uzņem bērnus, pirms tam tiek pārbaudīti, tas ir, lai mazinātu jebkādus riskus. Protams. Un kā mēs redzam pēc mēdījiem, šie riski tik un tā netiek visi izskausti, un visus riskus, diemžēl, nevar izskaust. Bet nu, mums ir jāiet uz to vismaz. Jā, ja ne tu, tad Karīna bija dalījusies man šeit arī ar tādu kā sludinājumu lapu, kur šie bērni ir, un, nu, attiecīgi bildīti un jā. Uzrakstīgi gadi un tā, un tas tiešām izstās pēc cilvēku tirdzniecības, gribētu tas teikt. Tur jau tā lieta, un nu, ir sāpīgi, ka kādam vispār tas liekas normāli, vai kādam jā. Vispār tas liekas pielīdzinājums tam, kad arī Latvijā atsakās ģimenes no bērniem. Mm. Nu, ievietot sludinājumu par bērnu nav gluži tas pats, kā paziņot valsts institūcijām, kad mēs netiekam galā, un tad tas bērns atkal nokļūst apritē, teiksim, no jā, tā, jā. Kas arī ir drausmīgi, protams, pēc savas būtības, bet... Bet, nu jā, vismaz bet ir valsts atbildīgie jā. Personāži iesaistīti, tieši nevis tā. Viena ģimene. Citai nodod, skatos ārā tāds lietas sākās. Mēs sēžam pie loga un vau, forši, bet tas piestāv. Piestāv. Bet Latvijā jau laikam nav vēl tāds adopcijas trends aizgājis, jo minot to pašu YouTube ģimeni, varbūt kā arī līdz mums tas atnāks, bet ir tā sajūta reizēm, kad cilvēki varbūt grib nu, pieņemt bērnus, lai varbūt paši šķistu sev labāki. Es domāju, ka reizēm, jā, tu gribi tā kā izdarīt kaut ko labu. Nu jā. Es esmu labs. Jo Angelina Jolie adoptē bērnus un rekur YouTube zvaigzni un rekur Instagramā būs smukas bildes ar adoptēto bērnu. Nu, Latvijā es neesmu laikam redzējusi, ka šo, nu, tā ļoti baigi dižotos un pelnītu uz tā rēķina, jā. Jo tur jau šajā gadījumā arī, ko es minēju, šie cilvēki jau pelnīja ar to, ka viņu auditorija auga tādēļ, ka viņiem bija šis bērniņš arī daļēji. Mm. Jā, noteikti varbūt būtu arī tur Instagrams perfekts bez šī adaptētā bērna, bet tas tomēr uzreiz ir kaut kāda tā kā tā pievienotā vērtība pēc maz vai. Jā, un tiem pašiem sadarbības partneriem varbūt tas šķiet uzreiz, jā, tāds aizkustinošais stāsts un tas viss, bet jā, šis ir ļoti interesanti. Nu, bija pavērot, kā reaģē vispār visu pasauli, un kurš saprot, kurš nē, bet jā, par iemesliem jā. Mēs, protams, tur var runāt. Es gribētu te piebilst obligāti, ka var jau rādīt sevi. Tas viss ir ļoti okay. Tikai jautājums, protams, vai tu parādi ne tikai to foršo smuko daļu, bet arī parādi, kā ir realitātē. Man personīgi bija tā, ka tad, kad es sāku šajā visā, tā teikt, jautājumā ieiet un izprast tās nianses un redzēt, kā patiesībā jūtas ģimenes, es sapratu, ka tās intervijas, kas pirms tam bijušas medijos, man viņas šausmīgi sāpināja. Man viņas sāpināja tāpēc, kad jūs sakat, ka tas ir tik easy peasy, bet nu, tas ir tik, jā, un tas ir tik sirdi plosoši patiesībā. Mm. Tas ir tik sāpīgi, tas var sagraut visu ģimeni, tas var sāpināt visus, kas ir ģimenē, un te ir jābūt realistiskiem, ir jāizstāst, kā patiesībā ir fantastiski uzņem bērnus, bet to arī, tas ir sāpīgs process, un tas ir sāpīgs ne tikai uzņemtajiem bērniem, bet tas ir sāpīgs arī pieaugušajiem. Un bērniem, kas jau augi, kas ir ģimenē arī reizēm, jā, nevienmēr mums tā nav. Nu, nē, protams. Mums viss ir ļoti labi. to nevar paredzēt. Jā, to nevar paredzēt, tieši tā riski ir, un ar viņiem ir jārēķinās, un es gribu izstāstīt tādu manu augstprātīgo momentu izdzīves, ka tad, kad mēs tā, nu, bijām izlēmuši, ka tad mēs kļūsim par auģu ģimeni, un mēs sākām, es no rīta līdz vakaram skatījos visādas video, visu kaut ko lasīju un ņēmos, tā es pusgadu sūcu to informāciju, man liekas, es esmu, nu, tik gudra, jā, no āga dievs, es jums visiem tulīt pastāstīšu, kā vajag. Jā. Un vēl mums nebija Viktors ienēdz ģimenē, bet bija auģu ģimeņu salidojums, un man tā kā aicināja, teica, nāc, nu tas nekas, ka jums vēl nav bērni, bet tev ir jāsatiek šīs ģimenes, tev ir jāredz, kā tas ir. Jā. Un es atbraucu un es ieraugu, es domāju, ak, šausmas,
kas te notiek, un, protams, es ar tā, nu, iedomājies, es atnāktu un ar uzlakotiem nādziņiem izgulējusies, atpūtusies, ar manu perfekto bērniņu, ar blondiem matiņiem, zilām atsiņām, kurš ļoti labi māk uzvesties, un vienīgā problēmiņa ir, ka tur ir kaut kāds kleksītis uz apģērbi, mm-hmm. Ja, nu, šis te pirmā bērna skaistais stāsts. Jā. Un es atnāku un es ieraugu, ka bērni kaut ko trako, daži mežonīgi uzvedās, kaut kāda visu laiku ņemšanās, un tie vecāki ir tik uz nerviem un, mm-hmm. un paceļ balsi un kaut kur tik dusmīgi un tik, uz mani, kāpēc jūs tā uz tiem nabaga bērniņiem, nu tu kā tā drīkst, jā, un cik tas viss un cik tie vecāki bija. Nu, tik nervozi un tik satraukti, un tu taču saproti, ka tev ir jādziedē bērni, dvēselīt, jā. Es patiešām es atvainojos visām ģimenēm, jo tas bija tāds, tas ir tas cilvēka stulbums, laikam, ka tu ieraugi šīs lietas no malas, un tu liekas, ka tu saproti, kā tas ir. Jā. Un nē, es nesapratu, un tagad es apzinu, es tagad beidzot saprotu, ka šie bērni, kuri ir tik daudz cietuši un viņiem ir reizēm asociāla uzvedība un tas tiešām ļoti sāpina līdzcilvēkus pieaugušos, pat lai kā mēs tam gatavotos, mēs tam nevaram pietiekami sagatavoties un tā milzīgā izdegšanas sāpe, kas ir, tad, kad tu netiec galā, tad, kad tu nesaproti un tu vairs nevari būt tik pieņemošs un tik labs un tu vairs neizskaties tik labi kā agrāk, pirms tu tikai gudri runā, nu tā, kad tu vēl gudri izteicies, ja? Un jā, tā kā man tas moments, es viņu savu visu laiku atgādinu un nebūt augstprātīgam un iedomīgam un saprast šīs no ģimenes, kuras ir pārskrējušās, noskrējušās un izdegušas un jā, reizēm nevalda pār savām dusmām un emocijām, jo vienkārši ir visa par daudz un tāda kvalitatīva atbalsta ne visiem tāds kvalitatīvs atbalsts ir. Nu, lūk, šo es gribēju. Jā, bet es tev ļoti labi saprotu šo tavu stāstu, lai gan es neesmu bijis šādā pasākumā, kur ir konkrēti audža ģimenes ar bērniem, bet tas ir arī, turpat nav jābūt, jāsteik ģimenes, kuras ir pieņēmušas bērnus. Tieši tā, jā. Tas ir vienkārši tas, kā tu dažreiz iedomājies to, kā tu būsi kā vecāks, vienalga kuriem bērniem. Jā. Un tad ir tā realitāte, un tu saproti, un sākumā tu varbūt arī, tev ir vēl bēbītis, nu, pieņemsim vēl labais bēbītis, kurš nebļauj, un ir liekas, ka viss ir okei, un, nu, tu skaties uz varbūt jau lielākiem bērniem, kuri neklausa vecākus, varbūt kafejnīcā, vai, nezinu, nomet zemē ēdienu, vai skatās telefonā multeni, kamēr vecāki ēd, un tev liekas, es tā nedarīšu. Jā, es nekad mūžā nedošu savam bērnam nu, telefonu. Nē. Tas nekas, ka tā ir vienīgā iespēja pa dienu pārēst, nu, bet tā, tas no malas jau ir viegli tā nu, džadžot pārmest jā. Un nesaprast, bet tad, kad tu pats nonāc tajā situācijā, tu, protams, tu to. Sāc domāt un saprot, jā. Jā. Sorry, tiem vecākiem, kurus es nesapratu tad, vai ne? Jā, jā. Tā kā, kamēr tu neesi tajās kurpēs pastaigājis, tu nevari teikt, ka tu saproti, kā tas ir. Un tagad atskatoties, es patiešām domāju, ka mums ir ļoti daudz audžu ģimeņu, aizbilņu, adaptētāju, bet es redzu, ka vairums viņu ir vienkārši izdeguši. Mm. Bet ko, bet šim jau vajadzētu arī kādu risinājumu? Nu, tā skarbā realitāte ir, ka patiesībā vairums audžu ģimeņu drīzumā pārtrauks savu darbību. Dēļ izdegšanas, dēļ grūtībām, dēļ vecuma, un nu, ko mēs darīsim tālāk ar mūsu valsts bērniem, man nav nejausmas, bet mans galvenais vēstījums patiesībā būtu ļoti laicīgi sāk katram rūpēties par sevi. Es to neesmu izdarījis, es esmu palēdzis diezgan daudzus vilcienu vagonus garām, un es izjūtu šīs te smagās sekas par to, ka es laicīgi neapstājos, laicīgi par sevi neprūpējos un neieskatījos sevi, un, bet tā laikam ir kaut kāda arī nacionalitātes lieta, mēs vispār nemākam sevi lutināt, mēs nemākam par sevi rūpēties, un mēs, mums liekas, ka ja mēs uzkrāsosim nagus, ka tas mums kaut ko dvēselē dos, nedos, mums ir, nu, tā kā tiešām jārūpējas par savu iekšiņu, nevis āriņu, āriņa arī ir labi, tas ir ļoti svarīgi, bet mums jau laikam arī kaut kādā tādā
tiešām nacionālā līmenī nav skaidrs, kā rūpēties par sevi. Nu jā, šķiet, ka viss ir jāvar un vienam pašam un jā, bez palīdzības. Īpaši sievietēm taču viss ir jāvar, mēs taču tikai kārtojam māju, tikai mazgājam traukus un tikai audzinam bērnus, vai ne? Jā, jo mūsu mamām nebija veļas mašīna, draugu mašīna, redzi. Jā, jā. Un mēs netiekam vēl galā ar saviem bērniem. Jā, kā jā. Tas kā mēs agrāk ar visu tikām galā, kartupeļus novācām, ciemos aizbraucām, pabalējāmies un viss bija lieliski un jūs te jaunās dāmas netiek ne ar ko galā. Mm. Es ceru, Elīn, ka tev izdosies neaizmirst par sevi rūpēties. Man vairs nav varējām. Man prieks, ka tu vismaz apzinies to šobrīd un esi to sākusi, cik saprotu, darīt arī jā. Visi. Welcome to terapija. Un... Jā, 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 visi procesā. Un jā, jā es ceru, ka tas uz labu. Cerams. Un noteikti turpini un galu galā tad darīt varbūt tas ieteikums kādam, kas domā, ka viņš spētu uzņemt savā ģimenē kādu, no kura gala vispār sākt un kā satikt pareizos cilvēkus, lai tas būtu gan realistisks process bez kaut kādām iedomātām gaidām, gan arī tepat laikā varbūt skaisti savā ziņā. Nu, es domāju, ka negaidi neko, ja nu esi gatavs uz visu. Esi gatavs tam, ka var notikt jebkas, un ja tu uzņem veselu bērnu, viņš var izrādīties nevesels, un tu var uzņemt neveselu bērnu, viņš var izrādīties vesels, un, un nu, tu var uzņemt bērnu uz pusgādu, un tev var pateikt, nu jā, viņš drīz aizies adopcijā, un tu saki, nu jā, tas ir tas, ko es kā audžģimi gribu darīt, un tad viņš visu mūžu ir ar tevi kopā, vai, nu, kā mums ir ar Viktoru. Un viss ir iespējams, un es drīzāk teiktu tā, ka esiet gatavi, ka tas būs ļoti grūti, bet ja jūs atradīsiet pareizo taciņu, tas būs ļoti, ļoti vērtīgi pašizaugsmē un ļoti vērtīgi, lai ieraudzītu pasauli no jauna un citādāk. Un es domāju, ka, nu, neba man vienai ir grūti klājies šajā dzīvē, vai ne, un ir daudzu jomu speciālisti, es neticu, ka profesionālie sportisti ir viegli tikuši pie panākumiem, vai ka reanimatologiem ir viegla dzīve, vai, es nezinu, tur, vai policisti izbauda katru sekundi no sava darba, mums katram ir sava dzīves aicinājuma specifika, un vienkārši ir jāmāk to grūtumu iznest un izvilkt to esencīti no tā, kas tiek dots. Mm. Vai ir arī kaut kāda atbalsta grupa, kur ir vecāka ar pieredzi un var jau droši jautāt un jūs esat atsaucīgi? Es zinu, ir piesaiste LV lapa, kur arī ir daudz informācija, dažādi stāsti, vai ne? Nu, tur palēnām tur ir gan, mēs. Tur ir par visu par, ko. Par visu ko, principā jā. Par cilvēcisko, jā. Jā. Nu, kā lai to pasaka, atbalsta grupas ir praktiski visās pilsētās un visā Latvijā. Nu, principā, es domāju, katram ir jāatrod tikai vienu cilvēku, ar kuru var nolaist pa melno humoru un izsmieties un izsūdzēties un izraudāties un tad piecelties un darīt būt labam tālāk. Cilvēkam, jā, un darīt tālāk. Jā, mēs, man šeit saruna būs jāsāk beigt, mums vēl ir citas lietas jādara šodien, jābrauc uz Rīgu atpakaļ, tev jābrauc savā darīšanās, bet vai tu klausies mūziku ikdienā? Jā, nē, patiesībā. Kādos brīžos tev sanāk? Es klausos tagad arvien retāk un retāk. Kaut kā agrāk, protams, jo jaunāk es biju, jo vairāk es klausījos, un tagad es klausos reti. Principā es šobrīd klausos indiešu meditācijas, tas ir galvenais. Jā. Bet es zinu, ka tu man prasīsi jā, par dziesmu. Jā, prasīšu. Un par to es arī padomāju pirms šīs te sarunas. Un, lai visi zinātu, mana mīļākā dziedātāja ir mūziķe, ir Edita Piefa. Aha. Un man viena dziesma ļoti patīk, un tā ir mana mīļākā dziesma. Un viņai, kā es daudz vēlāk gan uzzināju, ir tiešais tulkojums, ne, es neko nenožēloju. Mm-hmm. Bet franču valodā es jums neteikšu šo nosaukumu, jo mana franču valoda nav tā labākā. Jā, bet jā, man ir viena tu dziesma. Tu man pateiksi. Es tev pateikšu aizkadrāli. Jā, es arī franciski neteikšu labāk. Jā, bet... To mēs ieliksim playlistē. Jā, bet Edita Piefas laikam visvairāk arī klausos, tad, kad man ir
tāds liels kreņķis piemeties tad, jā. Porši. Labi, paldies tev par sarunu un ka uzņēmi mani pie sevis. Paldies, ka atbrauc. Jā, vien ļoti liels prieks, ka bija šāda iespēja. Tad jau gaidījuši tevi Rīgā ciemos, ar vai bez bērniem. Varbūt bez, lai ir brīvsols. Nu, jā, cerams. Lai izdodas atpūsties, kā jā. Bez arī. Nu jā, ir vienkārši jāizlem, ka vajag atpūsties. Jā, tieši tā. Nevis paļauties uz veiksmes principu. Tieši tā, ar pieciem bērniem tādas veiksmes vairs nav. Jā, super. Labi, paldies. Paldies tev, tiekamies citreiz ar tā.